Šī gada decembrī Bērnu slimnīcas fonda Pusaudžu resursu centrā Rīgā, Čaka ielā 83-85, tiek atklāts tehnoloģiju kabinets, kas tapis ar Latvijas Loto atbalstu. Šodien attīstība tehnoloģiju piesātinātajā pasaulē notiek tik strauji, ka dažkārt mūsu prāts un ieradumi netiek līdzi šim progresam, izjaucot līdzsvaru starp virtuālo pasauli un realitāti. Tāpēc, jo īpaši jauniešiem ir nepieciešami speciālisti, kas palīdz atjaunot mentālo līdzsvaru un tikt galā ar tehnoloģiju negatīvo ietekmi, ja tāda ir konstatēta. Mums ir patiesas prieks sadarboties ar Bērnu slimnīcas fonda Pusaudžu resursu centru mūsu labo mērķu programmas ietveros atbalstot šī tehnoloģiju kabineta izveidi. Šeit tiks sniegts profesionāls atbalsts tiem jauniešiem, kam videospēļu un dažādu tehnoloģisko gadžetu lietošana ir sākusi izraisīt grūtības. Pusaudžu resursu centrā ir ierīkots kabinets, kas aprīkots ar modernu neirofeedbacka un virtuālās realitātes simulāciju aparatūru. Kā arī darbam ar šo tehnoloģiju ir apmācīti centra speciālisti. Pusaudžu resursu centrā mēs sniedzam palīdzību jauniešiem ar emocionālām garastāvokļu grūtībām, gan arī vielu atkarību un procesu atkarību. Un mēs zinām, ka vienmēr šīs grūtības tas nekad nav iemesls. Tas ir kaut kādas sekas daudzam un dažādām problēmām. Un vienmēr tas ir tāds biopsihosociāls fenomens. Un daudziem jauniešiem ir arī dažāda veida nobriešanas vai attīstības īpatnības, kā koncentrēšanas grūtības, grūtības impulsu kontrolē. Un var izmantot arī metodes, kas var palīdzēt trenēt šīs impulsu kontroles spējas, emocionālas regulācijas spējas. Un neirofeedbacks ir viena no metodēm, kas arvien vairāk tiek izmantot un arvien vairāk zinātnisko pieredījumu parādās, ka šī ir metode, ko var kā papildus metodi izmantot kopā ar citiem pasākumiem, lai palīdzētu jauniešiem labāk apgūt impulsu kontroles emocionālas regulācijas spējas. Šāds tehnoloģiju kabinets ir vienīgais Latvijā, un jaunieši šeit bez maksas varēs saņemt zinošu speciālistu konsultācijas. Tas ir elektroencefalografs, un pēc būtības tas mēra cilvēku smadzeņu darbību. Un ar to var mērīt gan taisīt kliniskos izmeklējumus, lai mērītu, kā smadzenes darbojas, vai viņas darbojas kā nākas un cilvēkam ir veselības kārtībā. Vai arī tas var tikt izmantots priekš neirofeedbacka. Un tas nozīmē, ka tiek attēlots cilvēku smadzenes darbību uz ekrāna. To var vai nu skatīties tīri grafiski, kā izskatās, kā mainās tā smadzeņu kustība. Vai arī to var parādīt spēļu formā vai video formā, piemēram. Un tādā veidā cilvēkam ir iespēja mēģināt ietekmēt savu smadzeņu darbību un redzēt to, kas notiek ekrānā. Tādā veidā mācoties, teiksim, regulēt savas emocijas, atpazīt tās un koncentrēties kaut kādu lietu vai relaksēties. Tieši Latvijas apstākļiem tas vispār ir jaunums un innovatīvitāte. Līdz ar to tas dod pusaudžiem iespēju izmantot citu veidu terapeitisko metodi, lai sasniegtu savus mērķus un teiksim, mazinātu riskus uz vielu lietošanu.